Re, viss ēters ir te! Jēkabpilī turpinās plūdu seku novēršana, ūdens atsūknēšana, izskaloto ceļu atjaunošana un pat laban redzamo bojājumu novērtēšana. Tomēr vēl ir daudz nezināmā, tāpēc pat aptuvenās zaudējuma aplēses pašvaldībā vēl nenosauc. Lai šādas un vēl kritiskākas situācijas neatkārtotos, dambim steidzami veicami remontdarbi. Par to plašāk stāsta Vita Anstrate. Par kritisko situāciju Jēkabpilī vēl pirms nedēļas šodien atgādina daudzviet atstāties smilšu maisi un ledus krāvumi. Pašvaldībā turpina cīnīties ar posta sekām. Pašvaldībā uzsver, ka bez plūdu seku likvidācijas vēl viens no steidzamāk paveicamajiem darbiem ir aizsargdambja stiprināšana un pārbūve šajā Daugavas pusē, kur faktiski vēl vienus plūdus dambis var arī neizturēt, tāpēc tas noteikti jāpaveic šogad. Uz to pašvaldības vadība un dažādi speciālisti šodien vērsa valsts prezidenta uzmanību. Dambis vienā upes pusē ir pati kritiskākā vieta un ir vajadzīgi betonēšanas un citi remontdarbi. Mums problēma ar dambi ir paliekoša. Mums viņa ir jāsakārto šobrīd akūtākais, jāsakārto līdz pavasarpaliem. Ja? Un nākošais mums ir jāsakārto dambja izturība līdz nākošā šī gada rudens un teiksim, ziemas periodam. Un tas mums, to mēs nevaram izdarīt atbilstot spēkā esošajiem normatīviem. Ja? Tātad, konkursi, izsludināšana, iepirkumi. Ja valsts pašvaldībā neieklausīsies, tad nākamgad var attapties pie sabrukuša dambja, brīdināja hidrologs. Valsts prezidents sola rast risinājumu. Es uzskatu, ka šie birokrātiskie šķēršļi ir jāliek malā, un es pārunāšu to gan ar iekšlietu ministru, gan ar varam ministru, gan ar ministru prezidentu jaut, to, kādā veidā mēs varam panākt to, lai reāli varētu izdarīt to, kas tehniski ir iespējams. Skaidrs arī, ka šie darbi nebūs lēti. Ar attiecīgo finansējumu pašvaldībai būtu tāds finansējums, vai tad valsts tur palīdzētu? Tur, protams, ir valstī jāpalīdz. Tas ir tik lieli darbi, ka pašvaldība pati to nevar. Tā kā vēl turpinās ūdens atsūknēšanas darbi, postījumi vēl nav pilnībā redzami. Piemēram, tur, kur ledus krāvumi vēl noseguši dambi, nav redzams, kādi bojājumi ir apakšā. Taču ir skaidrs, ka tie ir nopietni. Pašvaldība vēl nav aplēsusi, cik izmaksās seku likvidācija, un arī aptuvenas aplēses domas priekšsēdes nenosauc, jo darba ir patiešām daudz. Tāpat arī ceļus, kuri šobrīd ir sabojāti uz viņu mājām, ko mēģinam ātri, nu tādā tempā sakārtot, jo, piemēram, sakas salā ir saimniecībā ar goviem, kur piens ir jānodot katru dienu, kādu laiku viņi pienu lēja vienkārši laukā, jo viņiem mašīna nevarēja atnākt pakaļ. Gaidīsim šo atbalstu, ko arī solīja Kariņa kungs, atbalstu seku likvidācijai un šīs sistēmas, nu teiksim, tādai ātrai sakārtošanai. Vita Anstrate, Māris Jurgensons, Latvijas televīzija.